schon drauf. Ja, nicht der Meeting, das ist ein Moment, wird es sagen, weil es ein altes Meeting. Priecājos, jūs uzņemt Latvijas Republikas Saeimā, lai arī gadījums, kāpēc jūs esat ierakties, ir samērā skumjš, jo jūs atstājat mūsu valsti. Es tiešām priecājos, ka attiecības ar Franciju tieši jūsu darbības laikā ir ļoti aktivizējušās visos līmeņos, tā skaitā arī parlamentārajā līmenī. Jūs esat bijis regulārs viesis parlamentā, gan tajos pasākumos, kas rīkot parlamentā, gan ar Francijas viesiem. Un man personīgi ļoti siltas atmiņas noteikti paliks par to tikšanos, ko jūs organizējāt man kā laikam vicespīkerē vēl toreiz ar visām vēstniecēm sievietēm.